Diena 16. Skrienu uz Pludmali. Upe 132. Brīnišķīgi, skrēju garām, reku cilvēks, Latvijas krēkli, bet nu, runāju angliski, nezinu, no kuriens prasīja, vai var kaut kur izmest, viņš atstājas izmetīšu. Forši, paldies. Upe 133, paskat kāda zila pudelīta. O, izstāsts pēc lādes, pastīsimies, kas tas ir, un, nē, koka kluķi divi. Desmit kilometri no Pāvilostas, tagad bišķīt tīrāks. Jā, diemžēl šis nav tas vieglākais, ko nest. Kas šitas vispār ir? Formulas riepa? Kā tā te nonākusi? Vēl viens. Rīta skrējiens beidzies. 16. diena, 16 kilometri. Bišķīt patīrīja arī kaut ko pa ceļam. Bet nu te tikko redzēju pēdējā kilometrā vienu meiteri, kam bija nu sievieti, kam bija nu divreiz, varbūt trīsreiz lielāka soma nekā man. Gāja arī droši garā pārgājienā, visi tie smagi. Tā ka cepuri nost krūti. Atradu garo atkritumu maisiņu. Paskatiem uz priekšu jau redzēt. Pilds ar visādām kakiņām. Ienācu te kaut kādā kempingā starp Pāvilostu un Liepāju. Es gribu divus tādu vienu garāku vienu tādu maisiņu salasī. Izmetīšu te beidzot. Nu, šito es diemžēl neiznesīšu. Turpinu vākt maisiņā. Labi, kā atradās kempings, jo man jau šitais maisiņš sāk jau šķīst ārā. Atradu divus labus konteinerus. Tāds izturīgs maiss baltais. Šitais te, ko izmest un ko atstāt. Tā. Izskatās džunglīgi. Vēl kāds gabaliņš satīrīts. Kādi 12-13 km vēl līdz Liepājai. Izbēršu šito maisiņu atstāšu. O, bišķīt jāuzsēd. Yeah. No visām dienām šodien visvairāk riepas. Tad tālam ar vēl vien. Crazy. Atradu garu virvi un arī ko piesiet pie tās virves, kas ir labi. Jo šāds te visādus. Tajā varēs sabāst iekšu. Kas sastāds? Nu, kādi 10 km no Liepājas. Arī bēdīgi jau kādus vairākus kilometrus velku. Aiz sevis jau pilnas bundžas, maisus. Nu tā. Cerams, ka drīz būs kāda misenība. Let's go! Aiziet! Vēl tikai kādi 200-300 metri līdz tuvākajiem kempingam. Tad būs viss. Kādi 10 km maisi būs nodarts. Sākās jau, protams, vienu to maisiņu, kas tam dalāja. Tad uzvedās vēl visu pārējais.
Upe 134 ir izdarīts. Tas bija traki. Aiziet. Oh, ja jūs zināt, cik tagad ir viegli iet. Ui! Tur laikam putniņi dzīvo. Upe 135. Viens maisiņš. Te kaut kur vajadzētu būt miskastei. Redz, kur ir atrada. Uhu! Jā, jā, māksla. Ei, kāds aiznis. Tā, nu šī noteikti būs rekordu diena. Esam iznākuši, nu jau pāri 40 km. Arī noskrēju 16, nu jau. Pēdējais kilometrs, kaut kas jāuzēda.